Bilances sadaļa ir visu kopējo izdevumu apskats. Tajā tu vari redzēt visus izdevumus par projektiem, visus administratīvos kopējos izdevumus un visus projekta ienākumus. Šeit ir dažādas šķirošanas pēc neapmaksātajiem, pēc neapstiprinātajiem, pēc neaizsūtītajiem uz banku tikai ar nodokli. Tāpat var kārtot pēc summas apmaksai, pēc rēķina datuma, pēc rēķina apmaksas datuma un pēc izveidošanas datuma. Uzliksim summu apmaksai, un šeit mēs varam mainīt pēc augstākā vai pēc zemākā. Šeit var izvēlēties, vai tu meklēsi pēc izveidošanas datuma vai rēķina datuma. Šos datums vienmēr jāizpilda, lai atrastu konkrēto izdevumu vai ienākumu. Šeit var pēc veida meklēt, pēc summas, ja tā būs tieši kāda konkrēta summa. Arī šeit ir tāda summa, un šeit ir tāda summa. Viņš visās sadaļās meklēs, gan bez PVN, gan ar PVN, gan nodokļu summās un visās pārējās cipariskajās izteiksmēs. Šeit var apmaksas, kas ir lielāka par, pieņemsim, 55,000. Mēs varam redzēt visus, kas ir lielāki par 55,000. Tad pēc projekta, ja kāda projekta konkrēta izdevums vai ienākums, un arī pēc apraksta. Pieņemsim, mums ir šāds apraksts, mēs varam tieši pēc šī apraksta atrast šo izdevumu. Vai arī rēķina numuru 39. Tagad mums atradīs šo. Pēc partnera pieņemsim tests. Tālāk būs informācija par konkrētajiem logiem. Pieņemsim, mums šeit ir 3 ienākumi, mēs redzam, skaits ir 3. No šiem 3 ienākumiem nodoklis ir 0. Apmaksa ir 254,592. Un ieturējumi attiecīgi izdevumiem šajā sadaļā būs 10,500 un šajā sadaļā būs 16,900. Šī ir starpība ienākumi mīnus izdevumi. Sarkanie būs izdevumi, oranžie būs kopēji izdevumi un zaļie būs ienākumi. Un pašā augšā mēs redzam kopējo vērtību bez PVN un bez ieturējumiem, bez nodokļiem. Ienākumiem, izdevumiem un kopējiem izdevumiem. Šeit mēs arī varam nosūtīt uz banku. Šī būs vērtība bez PVN, nodoklis un vērtība ar PVN. Te būs veids, apmaksāts vai nav apmaksāts, rēķina fails, partneris, rēķina numurs, datums un apmaksas datums, kā arī apraksts par konkrēto rēķinu. Šeit būs papildus kopējā vērtība rēķinam, ieturējums, ja tāds ir, un avans maksājums, ja tāds ir. Kā arī links, kur var uzspiest un nosūtīt šo izdevumu kā saiti kādam lietotājam. Un pašā apakšā varam saglabāt šos izdevumus kā CSV vai PDF.